Rīgas Tradiņu universitātes stomatoloģijas institūta bērnu zobārsti Ieva Gavara Latvijas bērnu mutes veselības stāvokli nevērtē labi. Es teiktu, ka Latvijā bērnu mutes veselība ir traģiskā stāvoklī. Divām trešdaļām 12-gadīgo un 15-gadīgo bērnu Latvijā ir nepieciešama zobārsta ārstēšana. Tātad tikai viena trešdaļa, pat mazāk, varbūt ir karies brīva. Ja, tas ir ļoti, ļoti nozīmīgs skaitlis. Es neteiktu, ka tas ir pilnīgi saistīts ar zobārstniecības pieejamību vai nepieejamību, bet tas ir saistīts ar atbildību par zobiem. Tā ir zobu pasta, zobu birsta un zobu tīrīšana. Ja? Tie ir būtiskākie līdzekļi, kas mums palīdz izvairīties no karies. Lai veicinātu bērnu zobārstniecības pieejamību un modernizāciju, Nacionālais veselības dienas šogad ir izveidojis vairāk nekā 30 jaunas valsts apmaksātas manipulācijas un pārreikinājis tarifu vairāk nekā 10 esošajām manipulācijām. Šim mērķim un bērnu zobārstniecības pakalpojumu rindu mazināšanai šogad ir piešķirta 10 miljonu eiro. Atklāt arī silanti pastāvīgajiem zobiem, kas ir ļoti būtisks tieši profilakses instruments un viens no atzītākajiem profilakses līdzekļiem pasaulē šobrīd. Tas arī ļoti svarīgi, ka tas ir valsts apmaksāts, kas līdz šim nebija valsts apmaksāts. Silants ir tāds kā pārklājums kaula zobam gropīties, lai būtu vieglāk iztīrīt to zobiņu. Tomēr rindas uz valsts apmaksātiem zobārstniecības pakalpojumiem stomatoloģijas institūtā ir ļoti garas. Šobrīd pie mums, ja nemaldos, tie ir aptuveni 2000 bērnu, kas gaida rindā uz zobu labošanu. Uz zobu labošanu vispār anestēzijā pie mums šobrīd gaida aptuveni 700 bērnu. Nacionālajā veselības dienestā aicina vecākus pirms pieteikšanās vizītē pie zobārsta izpētīt vairākas zobārstniecības un tur piedāvāto pakalpojumu klāstu un rindu garumu. Ir ļoti daudz noslēgt līgumi par valsts apmaksātu zobārstniecības pakalpojumu sniegšanu bērniem, un šī informācija vecākiem ir pieejama rinda.ārsta.lv, kur tātad reizi mēnesī mēs saņemam informāciju no zobārstniecības iestādēm par rindām un publicējam to šajā vietnē. Lai novērstu zobu bojāšanos, stomatoloģijas institūta aicina vecākus ikdienā sakot līdzi tam, cik bērni rūpīgi tīra zobus. Vecākiem ir jāpārtīra bērnam zobi. Mēs pat iesakam to darīt līdz 10 gadu vecumam un ar pirmo zobiņu. Trīsgadnieks pats sev iztīrīt zobus nevar. Vienlaikus zobārsti iesaka gan bērniem, gan pieaugušiem ikdienā mazāk lietot cukuru saturošus produktus, tajā skaitā saldinātus dzērienus. Tieši cukuram un zobu netīrīšanai ir ļoti liela ietekme uz mutes veselību. Ulds Birziņš, Kāras Kempels, Latvijas televīzija.